Sveiki! Mani sauc Ieva. Es šobrīd studēju politikas zinātni un veicu praksi prezidentūras sekretariātā, lai pārliecinātos, vai darbs valsts pārvaldē varētu būt saistāms ar manu nākotni. Es ik rītu nāku šurp ar prieku, lai uzzinātu, kas mani sagaida un kāda varētu būt mani jauniegūtā pieredze. Tāpat arī ir lieliski apzināties, ka laikā, kad Latvija pirmo reizi gatavojas kļūt par prezidējošo valsti Eiropas Savienībā, es varu būt daļa no šīs saliedētās, kompetentās un vispusīgās komandas.